Re, viss ēters ir te! Advokāta atvaļinājuma dēļ Rīgas pilsētas tiesa šodien atlika krimināllietas izskatīšanu pret Latvijas universitātes rektoru Indriķu Muižnieku. Viņš tiek apsūdzēts nelikumīgā pabalstu izmaksā no darba aizejošiem augstskolas darbiniekiem. Pēc apsūdzības Latvijas universitātes rektors 2019. Gadā ar 4 darbiniekiem noslēdza vienošanos par darba tiesisko attiecību izbeigšanu pēc pušu vienošanās. Un Muižnieks katram no šiem darbiniekiem apņēmās izmaksāt atlaišanas kompensāciju 4 mēnešus. Vidējās izpeļņas apmērā, kas ir daudz vairāk par likumā noteikto. Latvijas universitātes rektors apsūdzībai nepiekrīt. Es uzskatu, ka gan es, gan kolēģi universitātē visi ir rīkojušies tieši universitātes interesēs, lai saglabātu universitātes intelektuālo īpašumu un visas tās iestrādnes, kuras tajā brīdī, kad man neapstiprināja par universitātes rektoru, zināmā mērā, tika apdraudētas un tas sadarbības ar bankām un firmām, kas bija uzsāktas, varēja vienkārši nonākt pat ne no universitātes, bet no mūsu partneru puses tādā nelabvēlīgā stāvoklī. Nākamā tiesas sēde šajā lietā notiks 17. novembrī.